Deja, tas ir kustību skaistums un harmonija, lidojums laikā un bezgalībā, iešūpojoties līdzi mūzikas taktīm. Starpnovadu deju kolektīvu Sadancis draugu lokā Pļaviņu novada Vietalvas pagasta Odzienas sporta un kultūras hallē pulcēja dejas draugus, kuriem dejošana ir dzīves prieks. Koncertā piedalījās deju kolektīvi no Pļaviņām, Aizkraukles novada, Kokneses, Jaunjelgavas un Jelgavas. Sadanči notiek katru pavasari, gan arī citos novados, tāpat mēs braucam uz Koknesi, viņi mūs aicina ciemos, un uz Jaunjelgavā esam bijuši un Aizkrauklē jau šogad, bet tagad ir pie mums Pļaviņās ciemiņi. Un tā mēs savā starpā aicinām viens otru ciemos un dejojam, jo tas ir arī tāds sadancis, viņš liek kolektīviem saņemties, un pirms skatēm tas ir ļoti svarīgi, tā ir laba motivācija, ka jābūt tā visam labi izdarītam. Pļaviņu novada kultūras centrā darbojas divi deju kolektīvi, kuri abi nodēvēti upju vārdos – vidējās paudzes deju kolektīvs Vidupe un jauniešu deju kolektīvs Daugaviņa. Vecākais kolektīvs ir Daugaviņa, tajā ir dalībnieki, kas dejo jau pat trešajā paudzē. Pļaviņās ir raksturīgi tas, ka mēs esam mazpilsēta un mums cilvēki mācās arī ļoti daudz Rīgā, Jelgavā mācās, tātad viņi brauc uz deju nodarbībām no šīm pilsētām, bet šobrīd pamatā te dejo skolnieki. Sastāvs ir nomainījies pa 75% pēc dziesmu svētkiem. Jauns sastāvs, bet cenšamies, daram visu to labāko. Dejojies tāpēc, ka tās, laikam, ir emocijas, tas viss process un arī gan mēģinājumi, gan koncerti, tās lielākās. Jā, tie cilvēki. Kopā pabūt ar draugiem, enerģiju iegūt un jā, tādēļ mēs nākam uz mēģinājumiem dejojam. Pļaviņās dejo ne tikai jaunieši, arī vidējās paudzes ļaudis, kas ikdienā aizņemti atbildīgos darbos, atrod laiku arī dejas priekam. Mēs dejojam svētdienās, vakaros, tā ir brīva diena, un tad jau mēs visi esam sarunājuši, ka šajā laikā pulksteni 8:00 vakarā brīva laikam jābūt. Un ir arī, protams, nedēļas, kad mēs dejojam darbdienu vakaros, nu tad ir mazliet grūtāk sanākt kopā, bet nu mēs cenšamies vakarā pēc darba pulksteni 8:00 atlicināt laiku šim veļas priekam. Dejot man ļoti patīk, esmu dejojis jau agrāk, sākuma skolā, pamatskolā. Tad kādu laiciņu nedarīja to, nu, tad paziņas ieteica, ka ir tāds kolektīvs, atvilināja, iepatikās, un tā es turpinu. Kas tas ir, kas piesaista pie dejošanas? Kopsajota forša ar visiem kopā. Tāds, kā darbā visi ir katrs pa sevi, te viss tāds vienots, tas arī kopo visus. Šogad Sadancis notiek pirmo reizi Vietalvas pagastā Odzienas sporta un kultūras hallē, kas atrodas Odzienas pamatskolā, un vietējiem iedzīvotājiem ir kā skaista kultūras saliņa, kur pulcēties. Par kopā būšanu un dejošanu priecājas arī ciemiņi. Kāpēc ir tās nosaukums? Nu, ilgi jau domāju, bet patiesībā latviešiem ir tāds teiciens, ja nies pēda būs liela dancošana, tad, protams, ļoti loģiski, ka mums ir liela dancošana, tāpēc mums ir pēda. Droši vien, ka tas ir tāds, pirmām kārtām ņemot darba, strādājot visu laiku, tomēr ir tas cits ritms, bet tad, kad tu aizēji dejot, pat ar sāpošu muguru vai sāpošu kāju, tu paņem ar savu to visu prieku, tik ļoti, ka tu ieeji tajā iekšā, un tu, protams, ka ļoti gribas dejot, jo tas dod prieku. Kustības māca tev arī zināmā mērā domāt, jo tev ir jāiemācās ne tikai atcerēties soļus, bet arī sekot līdzi mūzikai, ar partneriem komunicēt. Tā ir vesela dzīve, principā, skatos tikai. Oi, mūsu programmā ir 4 dejas. Dejojam visādas, gan jautras, gan bēdīgas, atkarībā no gara stāvokļa. Un atkarībā, kas vadītājai prātā. Mēs esam Latvijas lauksaimniecības universitātes kolektīvs Skalbe. Dimināciju ir 90. Gados, kurš neatkarības laika atjaunošanas. Esam ļoti draudzīgi. Mūsu kontingents pārsvarā veidojas no studentiem. Nu, mūsu tas moto ir jautrī draudzība un prieks dejot, kas mums viss vieno.
kā kārtīgiem latviešiem. Deja Virpulī laiks apstājas, paliek tikai vēlēšanās atkal un atkal nākt uz skatuves un ļauties šim skaistajam kustību priekam dejot.